Kas ir šī vieta, kur būs jau sastais iesaukums? Kas ir LADC skola? Jā, nu, LADC reklāmas skola principā ir tāda unikāla iespēja jauniem radošiem cilvēkiem, kas vēl strādāt reklāmas industrijā vai jau strādā intensīvā tādā mācību programmā 9 mēnešos iepazīties ar visiem reklāmas nozares aspektiem un izprast, kā rodās radošie koncepti, kā rodās stratēģijas, kā filmē klipus, kā parādās tie lipīgie reklāmas saukļi, kā raksta radošus tekstus. Un tas unikālā tā lieta ir tas, kad tie visi pasniedzēji ir praktiķi, kas strādā tagad reklāmas industrijā, pieredzējušākie cilvēki, sākot ar dažādu reklāmas aģentūru radošajiem, kā piemēram Ēriks Tenzinieks, Armands Leitis, Valdemārs Dūdums, tad ir režisori, kas filmē tos klipus, vai raksta radio džinglus, vai rada internetā reklāmu, un tas ir tu pat taisno uzzini nenormāli daudz no dažādām pusēm, ko katrs domā par to pašu lietu. Un tā visa skola ir sastruktūrēta vairākos moduļos, ka tu pakāpeniski iepazīsties ar to, kā viņi rodās, kā labāk, kā no garlaicīga uzdevuma radīt kaut ko inčīgu, ja? Kāpēc kāds kaut ko uztaisīja interesanti, kāpēc cits nē. Ja? Nu jā, un tu strādā ar reāliem uzdevumiem, ar reāliem klientiem, un tāda iespēja, nu principā, nu, tas ir tāds kompresēta dzīves pieredze, ko tā kā 9 mēnešos, kā mēs zinām, tas ir vajadzīgs, lai rastos tāda laba personība 9 mēneši, ja, tad, nu, tas ir tāds mācīšanās ar to pieredzi un iziet tam visam cauri, jā. Jau dažus pasniedzējus tu pieminēji, vai viņi visi tikai tepat no mūsu mājām, vai tiek talkā ņemt arī no ārzemēm kādu pasniedzēju? Pārsvarā tas viss mācību process notiek, ejot cauri vietējām reklāmas aģentūrām, un tur strādā no dažādām valstīm, piemēram pie mums, Not Perfectā strādā, gan no Ukrainas, gan no Lietuvas, tad tā kā saskaries ar to. Tad paralēli tam Latvijan Art Director Club regulāri ved vieslekcijas ar dažādiem ārzemju industrijas čiekuriem, ja, kas dalās savā pieredzē, un, nu, un tas ir tas veids, kā iepazīties ar dažādiem industrijas tiem pārstāvjiem. Lai iegūtu iespēju iepazīties ar industriju pārstāvjiem, ir jāiztur kaut kāda atlase. Kā tas notiek? Kas ir jādara, lai vispār tiktu to 30 studentu vidū? Es varbūt izstāstīšu tieši par to uzņemšanu. Nu, mēs tieši tagad pirms mēneša esam izlaiduši dzīvē 2018. Gada klasi, un manuprāt ļoti nozīmīgi ir piebilst, kad liela daļa no studentiem, no talantīgākajiem jau ir atraduši darbas aģentūrā. Un tāpat es esmu arī pati no reklāmas industrijas strādājis arī dažādās aģentūrās pieredze ir, un man liela daļa no kolēģiem ir bijušie skolas absolventi. Tā kā mūsdienu profesionāļi ir jau pabeiguši šo skolu. Tas nozīmē, ka to 9 mēnešu laikā tu gan arī izvēli darbojies jau kopā ar saviem topošajiem kolēģiem un darba devējiem. Jā, un tā otra tāda interesantā lieta, ka ne tikai tu apgūsti šīs daudzpusīgās zināšanas par reklāmas industriju, bet otrs tev ir reāli iespēja parādīt sevi visai industrijai. Nu tādas nav vairāk pie mums. Tas nav CV, ko tu sūti ēpasts. Tad 9 mēnešus personīgi uztur kontaktu ar katru pasniedzēju. Un pēc tam ir tā, ka pasniedzēju ir tie, ko jau viņš jau ir noskatījis, ko viņš domā, es pirmais gribu piezvanīt šim studentam, jo viņš taisa lielisks makets vai viņš strādā pie lieliskām idejām. Jā, tad par uzņemšanu vairāk. Pieprasījums ir diezgan liels skolai, un mums ir patreiz limitētas iespējas uzņemt studentus, un tie ir apmēram 30, ko mēs spējam tā kvalitīvi tad visu iemācīt. Un uzņemšana notiek, aizpildot darbu uzdevumus vai reklāmā, mēs saucam tos par brīfiem. Patreiz mājas lapā ladc.lv ir atrodami šie brīfi, un šogad pirmo reizi ir tā, ka ir tasels 3 budžeta vietas. Tas nozīmē, ka ir ļoti liela iespēja, ka pa studijām nebūs jāmaksā, ja tu aizpildi īpašus studiju brīfus. Jā, papildus uzdevumi.
kas ir cietie rieksti. Tā kā daļa matemātikas eksāmenā, kur daži pat neskarās klāt, bet lielākie talanti. Tieši tā, jo tāpēc, kad skola tomēr arī maksā naudu kaut kādu un ir iespēja tiem iegūt budžeta vietu. Ja? Otro gadu mēs not perfect dodam budžeta vietu, mums ir pievienojies šogad arī makants un arī ex-students. Ex-students arī dod budžeta vietu, viņam tā patika skola, ka viņš pateicībā grib apmaksāt nākamajam studentam, ja? Un ir papildus uzdevumi, kas ir jāatrisina, jāizdomā reklāmas, lai tiktu kādā no konkrētajām budžeta vietām. Nu jā, un uz šo skolu piesakās ļoti dažādi tā kā cilvēki, dažādiem talantiem, jo kādam tik tiešām varbūt izteikt, nu tā kā padodās tekstus rakstīt vai daudz lasīs grāmatas un domrakstus rakstīs skolā, tad kādam citam padodās vairāk strādāt ar maketiem, ar vizuālām lietām, kas varbūt ne tikai maketi, tie varbūt arī video formāti, kas manuprāt mūsdienās, nu jau visas programmas ir brīvpieejamas un daudz, kuriem nav slingums jau to dara. Kaut ko montē paši. Jā, un man liekas, ka viena to svarīgākā lieta ir tas, ka tas tā reklāmas industrija ir interesanta ar to, ka tu strādā ļoti daudz dažādiem produktiem, cilvēkiem, un tev galvenais uzdevums ir mācēt novērot vispār cilvēkus, kā viņi uzvedās, ko viņi dara, ja? Un mācēt uz to paskatīties gan, gan loģiski, gan asprātīgi, ja? Un, ar savu, ar, un pietiekami lielu, varētu teikt, radošu pieeju. Un jā, nu tādas personības, kas arī varbūt nezina, ko viņas konkrēti grib darīt, te šī ir lieliski iespēja, lai tu izeitam cauri tam visam procesam un saprastu, kur varētu būt tā tava konkrētā vieta. Vai ir vērts pieteikties arī, arī tiem, kas varbūt tev, nekur nestud... pie tā vēl nonāks. Tiem, kas nekur nav ne studējuši, ne mācījušies reklāmu, bet tikai jūt, ka viņiem tā kā varētu sanākt. Vai ļoti interesanti. Jā, tas labs jautājums. Vispār ļoti interesanti ir arī man pašai komunicēt ar studentiem, uzzināt, kāds ir viņu backgrounds, kas ir viņu, kāda ir viņu tā kā motivācija gūt šīs zināšanas. Un katram ir ļoti dažādas. Lielai daļai, protams, tā ir jau ar mērķi darboties reklāmā. Tas varbūt tā kā tā prioritāte, bet tikpat labi lielisku studenti bija šogad, kura pati jau ir kompānija nodibinājusi, pat nedaudz citā industrijā, bet viņi grib saprast, kas ir zīmols, kā viņa var savu kompāniju attīstīt, kā viņa var būt konkurēt spējīga starp pārējiem. Tā kā tie iemesli ļoti dažādi un tāpatās arī Aleksandrs pieminēja par dažādiem reklāmas formātiem. Arī reklāma ir jāmāk, kā teikt, kā saka latviski nomeniģēt. Jāmāk būt, jābūt arī labiem projektu vadītājiem un reklāmas industrijā strādā arī ļoti komandās vienmēr un arī projektu cilvēkiem ir jāsaprot process, ir jāsaprot, ko nozīmē radoša ideja, kā viņa top un tas ir tas, ko arī projektu vadītājiem mēs visiem izstāstam. Šī ir arī lieliski iespēja izklausās pēc lieliskas iespējas ne tikai nodibināt kontaktus ar šiem pasniedzējiem un profesionāļiem, bet arī es tur nonāku, kā tu teici, labs domrakstu rakstītājs un baigi labie teksti sanāk, nonāk kāds arī, kas māk kaut ko uzfilmēt un uzmontēt, un tad var pateikt, hei, varbūt kopā kaut ko izdarām. Klubiņš veidojas tāds savējais, jā. Un arī tāpēc tam tie kolēģi Vai klubiņā rodas. Ir vecuma ierobežojums vārdam jaunietis? Nē, interesanti, ka studenti ir... Uzreiz beiguši augstu vidusskolu, jā, vidusskolu, bandārs, uzreiz beiguši vidusskolu līdz pat 40, jā, katram ir citi mērķi. Tādi jau, kas strādā arī reklāmas industrijā, kas vienkārši grib paskatīties uz to visu, no satikt dažādas profesionāļas, paskatīties, parunāt, padiskutēt, jā, tas... Tur tiešām tas interesantais fakts ir, ka ļoti dažādi cilvēki arī tur satiekās un ir ļoti interesanti pārējie studenti. Un tad tu strādā dažādās komandās ar viņiem un tas ir baigi... Es tagad, nu jā, mums tā, tās studijas, var teikt, ir nu, tādā neformālā gaisotnē. Mēs arī bieži tiekamies pēc katra šī, kā Aleksandrs izstāstīja, pēc šī moduļa, pārunājam ar studentiem, ko kurš ir ieguvis, varbūt kas patika, kas mazāk.
Un tad, vēl mazāk formālā gaisotnē. Jā, vēl mazāk. Nu, tā kā pēc darba laika vakarā gaisotnē. Un tagad nesen tieši satikos ar pāris un lielākā daļa teica, a var iestāties vēl otro gadu? Tas arī izbaudījuši to procesu. Tas bija arī mans nākamais jautājums. Tu izeji tos 9 mēnešus un varbūt tev baigi nepaveicis un īsti nevienā aģentūrā tevi uzreiz nepaņem. Ko darīt tādā gadījumā? Vai tiešām var mēģināt vēlreiz iet tam visam cauri un kaut kā vēl sevi uzlabot? Tevi neatstās uz otro gadu, bet tu vari mēģināt. Nē, nu, protams, un tas jau īstenībā, ja mēs paskatāmies uz daudziem tādiem talantiem, kas reklāmas industrijā strādā, visbiežāk tie ir tie, kas ir kaut kur izmesti no kādām augstskolām, nav bijuši spējīgi pabeigt kaut kādu akadēmisko formātu, ja, jo ir bijuši diezgan lieli brīvdomātāji, ja, savādāk. Tur ir jābūt tādam ar raksturu, ja, un tad tu, ja lauzies, tu noteikti tev sanāks tas, un ja tev nepieņems, un tu gribi, tu noteikti to var darīt, protams. Un arī šī ir lieliski iespēja pārbaudīt to, ka varbūt tas tiešām tev vispār nedara. Ja nu pirms tiem 9 mēnešiem tev šķiet, ka būs baigais reklāmists. Tu apsolvēji, saprot to, ka tu esi darījis kaut ko pilnīgi citu. Un arī varbūt tas ir labi. Jā, bet nevar tā pateikt, varbūt tu saproti, ka tu nevēli, ka tava izvēle nav iet reklāmas aģentūrā strādāt, kas ir pašsaprotami, bet tās zināšanas, ko tu iegūsti, tās pilnīgi noteikti ir izmantojums ļoti dažādās nozarēs. Ļoti dažādās. Kā darba procesu organizēt, kādas vajag komandu, lai projektu realizētu, jo tiek projekti realizēti ne jau tikai aģentūrās. To dara arī individuāli, tu to dari priekš sevis, savam uzņēmumam. Noderīgi būs visiem, tātad visiem 30, kas tiek jā, sēkšā. Man, jā, tad es aicinu noteikti arī visus interesants pieteikties. Brīfi ir jāizpilda, mums ir termiņš. Kā termiņi ir ļoti... Termiņš ir ļoti jauks, 23.00, 17. jūnijas. Jā, termiņi vispār... Saucamais deadlines, ar ko visi ļoti labi iepazīsies mācību procesā. Un vēl ir lieta, ko es atcerējos, kas, manuprāt, ir ārkārtīgi vērtīga. Šo mācības procesā tiek uzdot dažādi mājas darbi, tie arī ir brīfi, un tie ir reāli uzdevumi no īstiem klientiem, un labākos uzdevumus pēc tam prezentācijas darbus tu brauc pie klienta un prezentē, pie īsta, un klienti tik tiešām izvērtē. Šogad zinu vienu gadījumu, kad vienam konkrētam klientam to projektu jau ievieš, ko studenti pasniedza. Tā kā tā tu var tiešām atrast savus projektus tā. Nu, jā, tāpēc ir jāiet un jāreģistrējās. 17. jūnijas. 17. jūnijas, jā, vakarā. Tie uzdevumi ir LADCLV lapā. Jānolādē uzdevumi, jāizdomā radošas idejas viņiem un laicīgi jāiesūta. Un tad ir iespēja. Un tur arī visas pārējās aktualitātes varēs atrast uz vietas. Nu ko, novēlam vēl daudz pieteikumu, lai ir no kā izvēlēties. Lai ir grūti izvēlēties. Jā, jo grūtāk izvēlēties, jo kvalitatīvāk pēc tam arī būs. Nu pareizi ir. Paldies, Anī, paldies, Aleksandra. Paldies jums. Lai viss izdodas. Čau. Tu klausies 5LV.